Plaša lietus zona šodien šķērso Latviju. Šobrīd valsts dienvidrietumos līst mazliet mazāk, bet plaši un spēcīgi nokrišņi valsts centrālajā un austrumdaļā. Un dienas laikā lietus mākoņi joprojām būs virs Latvijas, vairāk tie koncentrēsies virs Vidzemes un Latgales. Savukārt mazāk Kurzemes rietumdaļā arī Zemgalē, kur jau pēcpusdienā brīžiem debesis skaidrosies. Ziemeļrietumu vējš šodien brāzmās līdz 10-14 metriem sekundē, valsts dienvidaļā līdz 15-17 metriem sekundē un gaisa temperatūra šodien arī vairāk atbilstoša rudenim, Kurzemē 17-18 grādi, Zemgalē ap 17 grādiem, bet viss zemākā temperatūra būs Vidzemē, tur tikai 14-15 grādi, Latgalē līdz 15-16 grādiem un medicīniskais laiktips šodien trešais nelabvēlīgs. Arī Rīgā tātad apmākusies diena, dienas pirmajā pusē ilgstošas lietus, pēcpusdienā līs ar pauzītēm, bet debesis maz cerība, ka skaidrosies un temperatūra tikai līdz 15, kādā brīdī 16 grādiem. Un kā jau sacīju, Turpmākajā nedēļā laikapstākļi tad mainīsies, laiks būs sausāks, lielākoties saulains, bet katru dienu kādā Latvijas reģionā pavisam nedaudz uzlīs. Gaisa temperatūra dienās lielākoties 17-23 grādi, naktīs no 9 līdz 15 grādiem. Nedēļas nogalē ir cerības, ka kļūs mazliet siltāks, sestdien varētu būt pat pilnībā bez nokrišņiem, bet svētdien lietus ar pērkonu negaisu, vietām līdz 25 grādiem silts.